Aizvadītajās brīvdienās Limbažos visiem interesantiem bija iespēja iepazīties ar citu autosporta pusi, ar minikāru sacīkstēm, jo tur norisinājās Limbažu novada pašvaldības balvu izcīņa minikāru sportā un vienlaicīgi arī Latvijas čempionāta minikāru sportā sastais posms. To organizēja Latvijas autosporta federācija sadarbībā ar Limbažu novada pašvaldību un biedrību Dzirnavu spēks. Minikāri ir pavisam vienkārši vai drusku sarežģītāk braucamie bez motora. Tas ir galvenais nosacījums. Un Limbažos šī ir atrasta iela, kur ir pietiekams slīpums, kur pagājušajā 2014. Gadā pirmo reizi rudenī izmēģināja, kā tad ir šeit. Un šis ir Latvijas čempionāta posms, sestais posms Limbažu kausa izcīņa vairākās klasēs. Minikāru sportam kļūstot populārākam, Limbažos popularitāti iemantojas arī minikāru pulciņš. Gatavojam otro gadu, otrā gada arī Limbažos notiek sacensības. Pirmo gadu, var teikt, pastāji gan rampu būvējam, gan arī sagatavojam minikāru sacensībām. Sacensības kopumā notika četrās minikāru klasēs – kartkāru klasē, kartkāru kadetu klasē, kariolī klasē un tautas minikāru klasē. Ir tādas teiksim, profesionālas klases gandrīz kā minikāri ar normālu stūri, kārtīgām disku bremzēm. Un to iekšpusē šī klase sadalās pa vecam grupām, jaunāki un vecāki. Tad ir saucamie kartkāri, kas ir kartingi bez motora. Tiešām kartings, kuram nav motors un ar to arī brauc. Tad vēl ir divvietīgi, ko sauc par kariolī, koka braucamie. Kopš pagājušā gada minikāru sportā parādījies jaunums tautas klase, kurā braucamie nedaudz atgādina mazus zirga ratus. Lai gan tautas klases noteikumu ziņā ir visbrīvākā, tas nenozīmē, ka nepastāv aizliegumi un ierobežojumi. Minikāriem tautas klasē aizliegumi nu, ir veselais saprāts, ko tev nevajadzētu darīt. Ja? Nav tik viegli viņu novadīt. Vai novadīt viņu grūtāk nekā ar stūri stūrējumu, līdz to gadās apgāsties. Un ja tu gāzies, tad tev negribētos, ka minikāram ir kāds asas, malas, asas daļas. Limbažos, protams, par visu ir padomāts un sacensības aizvirtēja bez starpgadījumiem. Šādu tehnisko sporta popularizēšanu atbalsta arī Limbažu novada pašvaldībā. Tik viens pašvaldības tas mērķis un arī misija ir dot iespēju attīstīt visdažādākos interešu izglītības veidus. Un, man šķiet, ka mums arī jau daudz gadu garumā tā īsti labi nebija veicies tieši ar tehnisko sporta veidu pārstāvniecību. Nu, un pateicoties tam, ka Limbažos pagājušajā gadā notika pasaules čempionāts, automodelismā sāk attīstīties arī dažāda veida tehniskie pulciņi. Sacensībās piedalījās komandas no Rīgas jauno tehniķu centra, Rīgas bērnu un jauniešu centra Daugmale, Alūksnes pilsētas un Limbažu bērnu un jauniešu centra un kopumā piedalījās vairāk nekā 40 minikāru sportisti. Lielākā daļa tautas klases sportistu sacensībās piedalījās pirmo reizi. Pirmo gadu piedalīties ir pareizi darīt? Jā, pirmo gadu. Un kā patīk? Patīk forši. Jau cik braucienus esat jau nobraukuši? Treniņu brauciens divi un tagad izšķirošais divi. Un kādas prognozes pagaidām? Treniņu braucienā man bija labāk nekā. Jā, un tagad jā. Ēriks tautas klasē kopvērtējumā ierindojās godpilnajā trešajā vietā. Komandu konkurencē pirmo vietu izcīnīja Rīgas jauno tehniķu centra otrā komanda, otro vietu Rīgas jauno tehniķu centra pirmā komanda, bet trešo Rīgas bērnu un jauniešu centra Daugmale komanda. Par minikāru sportu Limbažos noteikti dzirdēsim arī turpmāk.